Re, viss ēters ir te! Atbalsts no kara bēgošo Ukrainas iedzīvotāju izmitināšanai un ēdināšanai tiks sniegts līdz nākamā gada vidum. Tā šodien lēma Saima. Un tiem bēgļiem, kas Latvijā sākuši strādāt, tādu pēc Nodarbinātības valsts aģentūras datiem ir vismaz 11 tūkstoši, latviešu valoda obligāti tomēr nebūs jāmācās. Šis priekšlikums deputātu vairākumu atbalstu neguva. Vairāk par Saimā lemto stāsta Madara Līcīte. Atbalsts Ukrainas civiliedzīvotājiem paredzēts līdz nākamā gada 30. jūnijam. Likuma grozījumi arī paredz, ka kara bēgļiem uz 2 gadiem izsniegs termiņu uzturēšanās atļauju trešās valsts pilsoņu personas apliecību. Debates Saeimā raisījās par priekšlikumu tiem no Ukrainas iebraukušajiem, kur uzsākuši darba tiesiskās attiecības Latvijā, uzlikt par pienākumu no 2024. Gada 1. Janvāra apmeklēt latviešu valodas kursus. Šī norma paredz cilvēkiem apmeklēt kursus, nevis iegūt kādu kvalifikāciju. Ir neskaidrs, ko kursu apmeklēšanas apliecība ir kaut kāds mērķis, ko mēs gribam. Ja? Ko darīt tiem cilvēkiem, kuri jau ir apgūvuši latviešu valodu, vai viņiem no tā 1. janvāra 24. Gada jāiet kursos ir? Kas kontrolēs vai uzraudzīs, ka pienākums apmeklēt latviešu valodas mācībās netiek pildīts? Ja atbilstošs uzraudzības mehānisms nav paredzēts, tad būs lieki cerēt, ka likuma prasības automātiski tiks arī izpildītas. Nu, ziniet, man liekas, ka šeit mēs nerunājam par homosovietikusiem, kas dzīvo Latvijā daudz desmit gadus un apzināti nevēlas apgūt latviešu valodu. Šeit mēs runājam par ļoti motivētiem cilvēkiem, kuriem ir jādod šāda iespēja. Balsojumā par minētās prasības ieviešanu bija 137 deputāti un priekšlikums tika noraidīts. Līdz 2024. Gada 28. Februārim pagarināts termiņš, kurā Latvijā par derīgu uzskatāms Ukrainā izsniegts ceļošanas dokuments, kura derīguma termiņš ir beidzies. Grozījumi arī paredz, ka no kara bēgošajiem Ukrainas civiliedzīvotājiem no nākamā gada 1. Jūlija būs tiesības bez maksas apmeklēt latviešu valodas mācības, kultūra orientācijas kursus un pasākumus, kas sekmē sadarbības starp Ukrainas civiliedzīvotājiem un Latvijas sabiedrību. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.